Pēc lauku darbu apdarīšanas un ražas novākšanas Skrundas novadā noslēdzies projekts pat savam saimes galdam. Pavasarī projekta pat savam saimes galdam dalībniekiem tika iedalīti stādāmie materiāli, dārzkopības inventārs, minerāla mēsla, praktiski padomi dārza kopšanā un ražas saglabāšanā, lai dotu iespēju grūtībās nonākušiem cilvēkiem pašu rokām veikt zemkopības darbus pārtikas sagādāšanai savam saimes galdam. Nu pienācis brīdis atskatīties uz dārzā izaudzēto, pateikt paldies tiem, kuri ziedoja izaudzētās rudens vēltas zupas virtuvei un nobaudīt burciņās ieliktos gardumus. Skrundas novadā šādu programmu īsteno trešo gadu biedrības Ventas krasti un Mini SD, kopumā projektā iesaistot vairāk nekā 40 mājasaimniecības ar 113 dalībniekiem. Tā veid darba terapija, jo vajadzētu jau arī tā, lai tie vecāki māc arī tiem bērniem kaut ko, ja to dārzu uzrakt un to sēklu iesēt. Dalījām sēklas, sīpolus, kartupeļus, sēkliņas. Nu, un tad viņi katri savā piemājas dārziņā to sēja iekšā, izaudzēja, informēja. Vairāki projekta dalībnieki izaudzētos dārziņus cels galdā ne tikai savās ģimenēs, bet tos ziedoja zupas virtuvei. Bet nu šogad tiešām vietas un arī kāļi visi bija ļoti daudz produkciju, un par cik pati jau bija visu sasējusi jau, un tad visu šito tas arī, ko mums izauga, mēs dāvinājām, var teikt, virtuvei. Nu, man iedeva sēklas, un kapus tādas izaudzināja, un iedeva man minerāļu mēslus, lai es varu vispār to dārzu uzturēt, jo dārzs jau ir ilgi, un tāpat bez jau nekā neaugs. Nīkrātas pagasta sociālā darbiniece Santa Knopkena uzsver, ka ar biedrībām sadarbība veidojusies jau vairāku gadu garumā. Man patiesi liels prieks ir, ka mūsu novada iedzīvotājiem ir šāda iespēja, cilvēki izmanto. Es kā darbinieks, mēs kā dienas palīdzam, kā saka, tā kā tilts veidojam šo sadarbību ar biedrībām iedzīvotājiem, lai viņiem nākt pretī un lai būtu atbalsts arī no citiem fondiem. Šis Tetero fonda atbalsts, nevalstisko organizāciju atbalsts un Skrundas novada pašvaldības, teiksim, šī līdzdalība tajā, ka cilvēki ir apmierināti ar to, ko viņi ir saņēmuši, ir ļoti, ļoti būtisks visām mērķu grupām. Programmu finansiāli atbalsta Borisa un Ināras Tetereva fonds, šim projektam sniedzot 1500 eiro atbalstu. Kopumā Latvijā atbalstu iego 12 bezpeļņas organizācijas, 16215 eiro apmērā, zemkopības darbos iesaistot 206 ģimenes. Anna Bilbāne, Matīs Slejas, Skrundas televīzija.